Tiesu darbs un sodu politika. Tie ir temati, kurus šodien pārrunāja valsts prezidents Edgars Rinkevičs ar augstākās tiesas un arī tieslietu padomes priekšsēdētāju Aigaru Strupišu. Atgādināšu, pagājušajā nedēļā valsts prezidents asi kritizēja prokuratūras darbu, norādot, ka arī tiesu piemēroties spriedumi svarīgos jautājumos mēdz būt pārāk maigi. Kādi secinājumi pēc sarunas stāsta Vita Anstrate? Maigie sodi lietās par naida noziegumiem raisa vairākus jautājumus, rīta panorāmā teica valsts prezidents. Viņš atsaucās gan uz 15 500 eiro lielo naudas sodu par nelikumīgu atbalsta sniegšanu Krievijai, gan uz tiesas spriedumu, kur pēc prokurora lūguma par jaunieša piekaušanu pēc Ukrainas atbalsta pasākuma vainīgajiem piemērots nosacīts cietumsods, kaut likums paredz arī bargākus sodus. Šodien uz sarunu Rīgas pilī ieradās augstākās tiesas priekšsēdētājs Aigars Strupišs, un tieši par sodu politiku arī esot runāts. Un konkrēti spriedumi esot arī tieslietu padomes darba kārtībā. Es šobrīd negribu izteikties par konkrētiem spriedumiem, bet ir spriedumi, kuri ir pievērsuši manu uzmanību saistībā ar maigiem sodiem. Cik drīz ko? Runa ir par korupcijas noziegumiem, runa ir par valsts drošības noziegumiem pret valsts drošību. Cik drīz varētu tā izvērtēšana? Tas ir, šobrīd mums kapacitāte ir diezgan aizņemta. Es ceru, ka mēs to varēsim ķerties klāt uz gada beigām. Līdz šim Strupišs apstiprinājis, ka tieslietu padome vērtēs, piemēram, Zemgales rajona tiesas Dobelē lemto, kur tiesnese lēma no apcietinājuma atbrīvot sievietes vardarbīgo vīru. Savukārt valsts prezidents pēc tikšanās komentāru žurnālistiem nesniedza. Ar preses dienesta starpniecību Rinkevičs skaidroja, ka uzticība tiesu sistēmai ir atkarīga gan no nolēmumu kvalitātes, gan to pamatotības. Sabiedrības uzticēšanos ietekmē arī tiesu varas spēja skaidrot tiesu nolēmumus īpaši lietās par sensitīviem un sabiedrībai nozīmīgiem jautājumiem. Visbeidzot, sabiedrības uzticēšanās tiesu varai atkarīga arī no tiesu nolēmuma efektīvas izpildes, jo īpaši svarīgi ir tiesas nolēmumu par pagaidu aizsardzību pret vardarbību izpilde, pretējā gadījumā šis instruments ir neefektīvs. Rīt Rīgas pilī paredzēta tikšanās ar ģenerālu prokuroru Juri Stukānu. Tieši par prokuratūras darbu prezidents ir teicis, ka veids, kādā darbojas prokuratūra, viņu nepārāk apmierina un prokuratūrai ir jāsaņemas. Vita Anstrate, Kaspars Markus, Latvijas televīzija.